Labdien visiem mūsu klausītājiem! Jaunajā mēnesī, oktobrī un arī jaunajā sociālās uzņēmējdarbības skolas mācību nedēļā. Es esmu Māra no Latvijas sociālās uzņēmējdarbības asociācijas, un šodien mēs tiekamies 7. lekcijā sociālās uzņēmējdarbības skolā, kas ir e-apmācību kurs veiksmīgai sociālās uzņēmējdarbības uzsākšanai un realizēšanai. Šis kurs ir daļa no Labklājības ministrijas aktivitāšu cipa attīstām sociālo uzņēmējdarbību kopā, ko finansē Eiropas sociālais fonds. Tiem, kas mūs skatās jau no sākuma, droši vien jau ir iegaumējuši visu to, kas man ir sakāms pirms katras mūsu lekcijas, tomēr joprojām atgādinu, ka piedaloties vismaz 5 lekcijās sociālās uzņēmējdarbības skolā, jums ir iespēja saņemt apliecinājumu par savu dalību. Tādēļ ir svarīgi, ka Zoom pieslēdzaties ar savu vārdu un uzvārdu, lai varam izsakot, kam šie apliecinājumi pienāksies. Ja nu video dalībnieku lociņā neredzat savu vārdu, tad to droši varat nomainīt. Labajā augšējā stūrī pie sava video būs 3 punkti, uz kuriem uzspiežot atradīsiet funkciju rename, un tur tad arī varēsiet ievadīt savu vārdu un uzvārdu. Mūsu darbības formāts paliek nemainīgs, šodien mums būs 2 lektori, pēc katra no viņu stāstījumiem būs 5 minūtes jūsu jautājumiem. Pirmais stāstījums būs līdz 12.35, un tad aicinām jautājumus, kad tādi rodas, droši rakstīt Zoom tērzētavā vai, ja skatāties mūsu Facebook tiešraidē, tad rakstiet savu jautājumu video komentāru sadaļā. Mūsu šīs dienas tēma ļoti plaša – digitālais mārketings. Un mūsu pirmais lektors, kas mums tad palīdzēs norientēties mūsu digitālā mārketinga jungļos, tad būs Gatis Lubāns, kurš ir Luminor Bankas. Uzlaikam vēlreiz. Jā, tad pirmais mūsu lektors ir Gatis Lubāns, kas ir Luminor Bankas digitālā mārketinga vadītājs Baltijā. Nu, lūk, Gati, tad es arī dodu vārdu jums. Jā, sveiki visiem. Kā jau Māra minēja, man sauc Gatis, stuņās nošērošu ātri savu prezentāciju. Tātad klasiskais jautājums, vai jūs redzat prezentācijas slaidu? Lieliski. Forši, tad arī sāksim. Jā, par šodienas prezentāciju esmu sapratis, ka man ir dots 40 minūtes līdz 12.35. Precīzi palikusi pusstunda, lai es iepazīstinātu jūs ar savu pieredzi vai arī varētu teikt tā, kā es skatos uz digitālo mārketingu saistībā ar jūsu kategoriju, kur jūs visi strādājat, darbojaties. Nedaudz par mani, lai jūs zinat, kas ar jums runā, tad, kā jau minēju, esmu digitālā mārketinga speciālists, vadītājs Luminor Bankā, Baltijas valstīs, un atbildu par mūsu digitālajām kampaņām Latvijā, Lietuvā un Igaunijā. Mana pieredze ir 15 gadi darbojoties mārketinga jomā, un esmu izgājis, gribētu teikt, pilnam ciklam cauri no uzņēmēju konsultācijas laikrakstos līdz darba medijos, lielākos reklāmas aģentūrās un arī pie lielākajiem Latvijas uzņēmumiem. Mūsu šodienas tāda programma ir tā kā izrunāt digitālos mārketinga veidus, kam pievērst uzmanību, arī sākot darboties mārketingā. Es skatījos vairāk no jūsu kategorijas, kuru jūs pārstāvat. Ja es kā Gatis uzsāktu sociālo uzņēmēju darbību, kas man būtu svarīgi vai ko es vēlētos sākt darīt, lai es būtu redzams digitālajos kanālos un par maniem vairāk uzzinātu. Un es sev pats esmu varbūt definējis 3 mērķus. Iedot jums varbūt jaunas idejas, kam pievērst uzmanību, dalīties savā pieredzē, kas arī būs vairāk kā stāstījums, ko es daru ikdienā, un arī mēģināt varbūt iedrošināt, pamēģināt. Jo digitālā vide, kad sāku darboties 2008. Gadā, mēs sākām ar pavisam vienkāršiem baneriem, un tagad tā kategorija ir tik ļoti paplašinājusies, ka katrs darbojās savā specialitātē un specializējās uz to. Svarīgākā lieta, kas
kas būtu jāatcerās, ir, ka tas ļauj sasniegt savu mērķautoriju ar mērķtiecīgu ziņu, jo precīza segmentācija, analīze, klientu uzvedība un reaģēt uz viņu vajadzībām, vēlmēm īstajā reālajā laikā, man liekas, ir šis vienīgais kanāls, kur to var izdarīt. Digitālajā mārketingā mēs varbūt iepriekšam visu laiku runājuši par weblapu pieredzi un weblapām, bet mēs varam redzēt, ka mūsdienās šī digitālā vide sāk pārcelties jau uz citām kategorijām arī. Labi piemēri Latvijā ir gan radio, mēs redzam arī uz ielām digitālos ekrānus un visas šīs pamata funkcijas, kas ko ietver sevī digitālais mārketings, lēnā garā iet tālāk uz citiem kanāliem. Mums zināmākie un varbūt arī redzamākie, ko visi visvairāk redz un ievēro, noteikti sociālajie tīkli, noteikti zināsiet influencerus un viņu aktivitātes, bet kopumā tas nav tikai par šiem sociālajiem tīkliem. Man tas ir krietni plašāks stāsts, jo mums ikdiena paiet mēģinot atrisinot sarežģītus varbūt platformu jautājumus. Par platformām mēs varam minēt tādas kā klientu datu platformas vai marketinga automatizācijas vai tajā pašā laikā. Tajā pašā laikā consent jautājums vai GDPR datu regulas jautājums, tāpēc, kā es iepriekš minēju, digitālais mārketings jau ir ļoti plaša lieta. Mēs šodien mēģināsim ar jums pieskarties tādām lietām kā mājaslapa, sociālo tīklu mārketings, bet varbūt neieju tiekšu tieši šajā influencer daļā, bet tādās pamatos, lai jūs saprastu, ko notiek, kāda notiek norēķini, kādas iespējas jums tur pavarās, arī tas pats Google Ads un SEO jautājumos, ja satura mārketings vai arī kā jūs var atrast caur Google meklētāju, piemēram. Un vēl viena būtiska lieta digitālajā mārketingā, kas ir mana ikdiena un lielu daļu manas ikdienas arī pavada, ir tieši analīze un dati, jo datu apjoms, ko mēs varam iegūt no kampaņām vai no mūsu lapām, ir ļoti liels un ir jāsaprot, kā viņus precīzāk izmantot, lai mēs varētu attīstīties un iegūt pēc iespējas labākus rezultātus. Un tad sāksim ar pašu pirmo tā, un man liekas, šis ir ļoti būtisks jautājums arī jums saprast. Es saprotu, ka šajā grupā ir gan jauni uzņēmēji, jaunas kompānijas, gan arī tādi, kas jau darbojās, bet pirmā lieta ir uzņēmuma vizītkarte, tā ir jūsu mājaslapa. Un es noteikti tam pievērstu ļoti lielu uzmanību, jo tas ir tā, kā jūs sevi prezentējat, un tas ir veids, kā jūs varat atrast šajā digitālajā vidē. Ir kompānijas vai uzņēmēji, kur var redzēt, ka koncentrējas arī sociālajiem mēdījiem, bet šajā gadījumā mēs parunāsim vairāk tieši par weblapu. Un tā pirmā lieta ir mēģināt saprast, ar ko tad jūs runājat šajā digitālajā vidē, kas viņiem ir svarīgs un interesants. Ja jūs paskatīsieties uz dažādu kategoriju pārstāvjiem, tad jūs redzēsiet, ka katrai kategorijai ir kaut kādas savas izpratnes lietas, kā viņi pievērš uzmanību. Ļoti svarīga lieta jūsu mājaslapas būtībā ir responsīvajam dizainam, ātrai ielādē lapās un skaidrai navigācijai. Bieži vien mēs par web lapu kaut kādā mirklī piemirstam, jo mēs viņu uztaisam, bet aizmirstam, ka mēs esam pārgājuši jau no viena ekrāna, kas bija pāris gadus apakaļ jau uz ļoti daudziem ekrāniem, pēdējo statistiku priekš, galvas reiz neatceros, bet tas jau ir divi plus ekrāni, kas mums ikdienā pavada mūsu dzīvi un ļoti būtisku daļu, un mēs no saviem datiem arī varam pateikt, ka ja iepriekš vēl mums desktop, jeb klasiskais monitori bija nedaudz lielākā, procentuālā lietošanas skaitā, tad tagad mobilās ierītes noteikti jau ir krietni tālāk tikuši, un mobilās weblapas vai mobilā komunikācija, mobilais dizains ir tas, uz ko jums noteikti vajag koncentrēties, jo tur cilvēki un arī jaunā paaudze un ne tikai pavada visvairāk arī laika, kas arī ir pirmais saskarsmes punkts. Protams, ir dažādi veidi, kā
cilvēki tas cikls iet cauri, jo nevienmēr visi veic pirkums un arī es kā bankas pārstāvs varu atgādināt, būt uzmanīgiem mobilajās ierīcēs ar dažādiem fraudu gadījumiem un mēģinājumiem sūtīt linkus un vērt vaļā, bet jebkurā gadījumā mobilās ierīces ir uz palikšanu un tas tam ir jāņem vērā. Noteikti arī ir lapas ielādes ātrums ļoti svarīgs, jo tas ietekmē gan SEO rezultātus, gan arī to, ja jūs izmantosiet, piemēram, Google Ads pakalpojumus, cik jūs varat maksāt par vienu kliku uz jūsu mājaslapu. Jā, un SEO optimizācija, datu analīze un uzlabojumi. Tās ir visas lietas, kurām vajadzētu būt jūsu mājaslapā vai par kurām jums vajadzētu domāt, tad, kad jūs sākat veidot savu produktu stāstu par jūsu zīmolu un uzņēmumu. Lai jums būtu arī kaut kādi praktiski piemēri jeb informācija, kur jūs ko varat sākt meklēt, tad lapas uzturēšanā, tad, kad esat izveidojuši mājaslapu, jums var palīdzēt pavisam vienkārši un ļoti daudz bezmaksas rīki. Ar mūsdienu mākslīgā intelektu palīdzību un ChatGPT palīdzību jūs varat atrast viņus salīdzinoši pat viegli un arī pārbaudīt paši. Viens no populārākajiem ir šāds Google PageSpeed Insight produkts, kurā jūs varat ievadīt iekšā savu mājaslapas linku un pārbaudīt, kas tad ir labi, ko var uzlabot, kas varbūt nestrādā, ko varbūt paprasīt saviem pazīstamiem cilvēkiem, kā mainīt. Google Page Speed Insights tas nav vienīgais, ko izmanto. Es domāju, ka viņš ir viens no populārākajiem, bet arī pastāv citi. Ir GT Metrics un Pingdom Tools. Katrs no viņiem nodrošina tādu pašu funkcionalitāti. Šeit piemēros jūs varat redzēt gan no mobilajām ierīcēm, gan no desktop ierīcēm, kādi ir rezultāti. Šeit es paņēmu vienu lielu ziņu portālu. Var uzreiz arī pateikt, ka tie rezultāti var mainīties nedaudz izmantojot citus pārlūkošanas programmas, bet jebkurā gadījumā tas jums var iedot vērtīgus insaitus tajā mirklī, kad ir nepieciešams domāt par to, vai jūsu lapa ir atbilstoša tehniskajām prasībām un vai klients līdz jūsu lapai nokļūst. Jo varu teikt, ka ja iepriekš mūsu uzvedība lietotājiem bija 6-8 sekundes, ko viņi varēja pavadīt ar reklāmu, tad tagad jau mēs runājam par 1-3 sekundēm, kuras laikā, ja jūs lapu neielādēs, visticamāk, ka tas cilvēks arī aizies projām. Tad nākamā lieta noteikti būtiska ir lapas analītika. Noteikti, jebkurai lapai Google Analytics un tagad arī jaunā versija Google Analytics 4 ir must have lieta. Tiem, kas runā angliski, ir ļoti daudz pieejami resursi, kurus jūs varat izmantot bez maksas, lai iemācītos šos te visus rīkus, ir vajadzīgs tikai laiks. Šos te rīkus var apgūt sākot no iesācēja līmeņa līdz profesionālam. Arī šeit mēs varam saskarties ar platformām, kas ir līdzīgas Google Analytics, kas var nodrošināt tādu pašu funkcionalitāti, bet viņiem ir citādāka datu izpratne. Kur uzstādot uz saviem serveriem ir iespēja saglabāt informāciju pie sevis, bet jebkurā gadījumā Google Analytics ir visplašāk, man liekas, ir izmantotais rīks pasaulē, pilnīgi bez maksas, un jūs varat iegūt ļoti daudz informācijas, kas noteikās ar jums esošajā mirklī, kas notikās iepriekš, kādas ir bijušas konversijas, no kurienes nāk, kādas lapas apmeklētas un tā tālāk. Noteikti iesaku izmantot un mēģināt arī apgūt. Ja iepriekš augstāk minējām par SEO, tad SEO ir ļoti būtiska lieta tajā mirklī, kad jūs sākat veidot savu saturu. Mums ir mūsu ikdienā paiet Google Search konsolā, kas ir bezmaksas rīks, kas sniedz detalizētu informāciju par lapas veiktspēju, par indeksētajām lapām, meklēšanas vaicājumiem, saitēm un krietni vairāk informācijas. Tam arī šim rīkam arī ir citi aizvietotāji, kurus jūs varat izmantot un kurus jūs varat meklēt. Tie ir Moz, SEMrush. Visos arī, piemēram, Mozā ir pieejami bezmaksas video, kurus var apgūt un mēģināt saprast, kā labāk veidot savu šo te SEO stratēģiju, lai cilvēks nokļūtu caur meklēšanas programmām pie jums no tā satura, ko jūs radījuši.
Jums kā sociālajiem uzņēmēji darbības pārstāvjiem, man liekas, ir ļoti svarīga viena būtiska lieta, jeb direktīva, kas ir pieņemta 19. Gadā, kas stāsies spēkā 2025. Gadā. Mēs kā bankas pārstāvjiem pievēršam ļoti lielu uzmanību. Un šeit ir piemērs no Jēkabpils novada pašvaldības lapas. Tas laikam ir pirmā lapa, kurās redzēju to. Un tas ir stāsts par to, kādas ir pieejamās funkcijas lapai, kad tu kā cilvēks ienāc viņā, un mēs šeit nerunājam tikai par cilvēkiem, kuriem varbūt jau ir redzes vai dzirdes traucējumi vai kādu citu veidu traucējumi. Šeit šī direktīva arī ir iemesls tam, ja, piemēram, cilvēkam īslaicīgi ir kādas veselības problēmas. Šeit ir labs piemērs ar fontu izmēra, kontrastu, viegli lasīt. Šī direktīva iestāsies 25. Gadā, un viņas mērķis ir palielināt cilvēku piekļūstamību digitālajos kanālos. Jo, ja mēs kopumā skatāmies uz procentuāli, cik cilvēkiem ir kāda veida traucējumi, tad tas ir salīdzinoši liels procents un arī visas Eiropas Savienības mērogā. Viena lieta, ko es arī vēl gribēju jums papildus pateikt, ir, un jūs noteikti arī zinat, un ja arī šī lekcija ir tapus ar Eiropas Savienības palīdzību, cik es noprotu, tad mums ir sākusies tāda digitālo prasmju attīstība, fondi pieejami, un es ieteiktu jums arī pasakot līdzi, parunāt ar saviem zināmiem digitālā mārketinga speciālistiem vai reklāmas aģentūrām. Es zinu, ka manā burbulī par šo ir daudz runāts, un ja mēs iepriekš runājām par mājaslapu un to, kas būtu jāņem vērā, tad jūs noteikti varat pieteikties un izskatīt iespēju pieteikties uz šo te digitālo prasmju attīstību un attīstīt savu digitālo vidu uzņēmumu. Un tam ir paredzēts finansējums un salīdzinoši daudz aģentūras un daudz speciālisti pašreiz ir to arī fokusējušies. Vismaz esmu par to runājis. Un tad tālāk bez lapas sociālo tīklu mārketings, Facebooks un Instagrams ir, protams, krietni vairāk sociālie tīkli, Twitters, LinkedIn, TikToks. Par šiem portāliem es pašreiz nerunāšu. Var tikai teikt, ka Twitters laikam ir portāls, kurā ir visnegatīvāk noskaņotie cilvēki vai cilvēki ar vissmagāko, visvairāk viedokli, kas ir ļoti sarežģīts portāls kopumā priekš uzņēmumiem vai arī priekš zināmiem lielajiem uzņēmumiem. Noteikti jums ieteikt izskatīt LinkedIn kā iespēju. Tas ir portāls, kuram es redzu būtiski arī pievienoto vērtību un izaugsmu pēdējā laikā, bet mēs parunāsim vairāk tieši par Facebooku, jo tas ir visvienkāršākais, manuprāt, arī kanāls un visizdevīgākais, lētākais jūsu esošajā situācijā, ko jūs varētu sākt izmantot, mēģinot iepazīstināt plašākas auditorijas ar savu produktu. Un arī šeit es gribētu sākt uzreiz ar to, ka Facebooks kā pati platforma piedāvā ļoti daudz mācību materiālus. Viņi arī ir pieejami bez maksas. Viņus var skatīties, iet, iegūt certifikātus. Šos te kursus mūsu nozarē, marketing nozarē ļoti daudz speciālisti ir izmantojuši un izgājuši. Ja jums ir laiks un jums ir angļu valodas zināšanas, noteikti, kad ieteiktu izmantot un paskatīties, tas jums dos izpratni tikai par Facebook platformu kā tādu, bet tas dos izpratni par kopējo digitālo mārketingu un datu analīzēm un kā radošāk strādāt ar ziņām un ar reklāmu kopumā. Bet par Facebook un Instagram reklāmas norēķiniem, jo es arī sākumā teicu, ka ja es būtu sociālais uzņēmējs, man būtu noteikti sākumā svarīgi, cik es maksāju par un ko es maksāju par savu reklāmu vai to, lai cilvēki uzzinātu par manu produktu. Un tad Facebooks un Instagrams un arī tālāk Google Ads piedāvā ļoti vienkāršu un labi saprotams norēķinu veidus. Tā ir cena par kliku. Tā ir cena par impresijām, ja par 1000 impresijām, un, protams, viena no visbūtiskākajām un svarīgākajām, ja jums viss ir izveidots pareizi un sakārtots, ir cena par darbību, un tas nozīmē, ka jūs maksājat par konkrētu lietu, ko cilvēks, kas jūs ir apmeklējis, ir izdarījis. Tas var būt pirkums, tā var būt aizpildīta veidlapa, tas var būt
aptauja, tas var būt daudz kas. Tas ir jāskatās no jūsu uzņēmējdarbības veida un kas jums to mirkli ir svarīgākais. Reklāmas veidi, tā kā jūs noteikti arī paši izmantojat šos te kanālus, zinat ļoti labi, bet viņu ir ļoti daudz un katrs no viņiem dara citas funkcijas. Šeit ir populārākie, iespējams, jau esat kādu izmantojuši sponsorētās lapas reklāmas, video reklāmas, karuseļu, dinamiskās reklāmas. Noteikti, kas man ir jāmin uzreiz par sociālajiem tīkliem, tad video saturs ir saturs, kas uzņem aizvien lielākus un lielākus apgriezienus. Tas jau bija iepriekš pirms kāda laika, un ja jūs veicat savu uzņēmējdarbību un vēlties nodot ziņu, tad ar video ir tas ir veids, kādā veidā komunicēt, kā arī noteikti video garums ir ļoti būtisks, ko jūs liekat iekšā, jo idejas īsāks, jo labāks. To arī pierāda TikTok popularitāte un tas veids, kā cilvēki ar šo platformu, cik daudz laika viņi patērē šajā platformā. Vēl viena lieta ļoti būtiska ir iespējas, kā jūs varat segmentēt savu auditoriju šajās platformās un tiem, kas varbūt ir apmeklējuši, tie zin, bet platformas piedāvā ļoti plašu, daudzveidīgu segmentācijas iespējas. Mēs šeit nerunājam tikai par vecumu, dzimumu vai atrašanās vietu. Šeit mēs runājam arī par interesēm uzvedību, šeit mēs runājam par kontaktu informāciju, ja šie cilvēki ir atstājuši kāda veida iespējas jums kā uzņēmējiem sazināties ar viņiem, jo atceraties ir arī tāds GDPRs. Ir līdzīga auditoriju modelēšanas iespējas, kas ir lookalikes, ierīces, savienojamība, izglītības informācija un noteikti, kas ir, kā mēs ikdienā strādājam, mēs skatāmies auditorijas, mēs viņas izvērtējam, mēs arī testējam ļoti daudz auditorijas un mums vienlaicīgi noteikti iet kampaņa ar gan ar vairākiem vizuāliem materiāliem, gan ar vairākiem segmentācijas iespējām. Un arī pēc tam, kad jūs palaiduši šo kampaņu, ļoti būtiska sadaļa būs šī te datu analīze, lai jūs saprastu, kurš no veidiem jums strādā vislabāk. Arī būtu labi saprast šo te tendenci, jo nevienmēr tās kampaņas, kas strādās vienā konkrētā brīdī, strādās labi arī nākamajā. Kāpēc es, jā, tas ir par sociālajiem tīkliem, ja mēs runājam tālāk, tad un vēl viena būtiska kategorija bez sociālajām ir pati Google Ads platforma, jeb Chrome, ko jūs izmantojat noteikti lielākā daļa, šeit ieliku pēdējos datus ar to, ko nozīmē, cik liels ir patiesībā Google meklētāja programmas rīks, tā ir pirmā pozīcija, šeit mēs runājam par 75%+ kategorijas, un jums vienkārši tur vajadzētu atrasties, lai jūs varētu atrast. Un ko mēs saprotam ar Google primārijā, mēs saprotam search reklāmas, tas ir search ads reklāmas, un tajā mirklī, kad jūs rakstat iekšā meklētājā kādu atslēgas vārdu, tad pirmās lietas, ko jūs vienmēr redzēsiet, būs sponsorētās reklāmas. Jūs šī te reklāmas atslēgas vārdu reklamēsies uzņēmumu. Var jums pateikt, ka šīs ir ļoti svarīgas pozīcijas no pirmās līdz trešajai pozīcijai, jo viņas statistiski savāc vislielāko lietotāju interesi. Viņas novirza uz jūsu mājaslapu. Nākamās pozīcijas ir organiskie meklējumi, jeb pareizāk sakot tas, ko es iepriekš minēju, cik labi ir izveidota jūsu lapa, cik labi viņu Google spēja indeksēt un cik labi jūsu saturs ir iespējams atrast, vai arī cik labs tas saturs ir pret esošo keywordu. Un tas ir ļoti būtiski, jo es gribētu teikt, statistiski, es nezinu, cik daudz no jums aiziet, bet ja jūs noskrolēsiet līdz Google apakšai un mēģināsiet uzspiest uz otro lapu, tas ir, man liekas, zem 20% no kopējās auditorijas. Lielāko, kā es teicu, auditoriju paņems šie te sponsorētās reklāmas, un tad nākamā kategorija būs organiskie meklējumi. Un mans ieteikums noteikti ir skatīties līdz, lai jūsu saturs un jūsu lapa
pie jums svarīgiem atslēgas vārdiem atrastos pirmajā lapā un pēc iespējas augstākā pozīcijā. Tas jau ir viens no labiem pamatnosacījumiem, ka jūs atradīsim par jums uzzinās. Šīs te Google Search ads reklāmas var izveidot ik viens, kā es arī iepriekš minēju, ir bezmaksas rīka Google, lai jūs varētu apgūt šīs te programmas paši, bet viņās arī sāk parādīties vairāk tādi strateģiski principi, ko varbūt arī lielākas kompānijas dara, kad mēģina gan aizsargāt savus zīmolu vārdus, gan arī likt negatīvos, precīzākus atslēgas vārdus, skatīties atslēgas vārdus, kas konvertēsies pēc iespējas vairāk budžeta kontroli noteikti, cena par kliku, cena par darījumu vai par konkrētu darbību, ko mēs tā kā gaidam no mūsu apmeklētāju. Nākamā būtiskā lieta, un kāpēc man arī liekas viņa svarīga, ja jūs gribat izstāstīt par savu produktu ir Google Display Ads, jo visi lielākie Latvijas ziņu portāli pa lielam ir iespējams viņus sasniegt caur šo te Google Display Ads platformu. Šeit ir divi piemēri gan no viena liela ziņu portāla, gan arī no sporta portāla. Abos piemēros, vai jūs varat redzēt, virs reklāmas ir rakstīts Google reklāma, un tas nozīmē, ka šīs reklāmas ir iekļuvušas šajos portālos salīdzinoši mazākām izmaksām. Jums kā sociālajiem uzņēmējdarbības veicējiem, es domāju, ka šīs budžeta jautājums, ja vispār izskatat iespēju reklamēties, ir ļoti būtisks, un iet taisno pie šādiem portāliem bieži vien var arī būt neizdevīgi vai pieteikami dārgi, tāpēc izveidojot šos te display ads stratēģiju vai banners vai komunikāciju, būs iespēja nokļūt lielākos portālos, varat noteikti parunāt speciālistiem, viņi varēs pamēģināt izveidot stratēģijas, lai to izdarītu, un jums būs lielāka kontrola gan par budžetu, gan arī elastība, gan arī jūs maksāsiet par konkrētu rezultātu, jo lielākā daļa vēl joprojām mums zināmie latviski rakstošie mediji, ņem maksu par ekspozīcijām, ne par konkrētu darījumu. Un pēdējā lieta, ko es gribēju uzsvērt, ir YouTube platforma. Manā skatījumā YouTube un video saturs vispār ļoti būtisks. YouTube, varētu teikt, ir jauns kanāls, tā kā jauna televīzijas platforma priekš tiem, kas veido savus skatījumus un viņi skatās konkrētos mirkļos. YouTube ir ļoti populārs uz smart televizoriem, kur cilvēki ir izveidojuši savus sarakstus ar kompānijām, kurām viņi atseko. Arī mēs Latvijā esam piedzīvojuši krietni lielu, es teiktu tā, pieplūdam ar dažādiem jauniem oriģināla satura radītājiem tieši YouTube. Un mēs varam redzēt tālāk no šīta YouTube, šie te saturi tiek paņemti gan uz ziņu mēdījiem, gan uz lielākajiem televīzijas kanāliem slēgtas sadarbības. Šeit, ja mēs atceramies, kāda bija Google Ads reklāmas izmaksu veida vai Facebook Ads reklāmas izmaksu veida, šeit nāk klāt vēl viens cits mērījums, tas ir cena par skatījumu, kas man arī liekas ir ļoti labs veids, kā sasniegt jau uzreiz kaut kādu konkrētu rezultātu, maksāt par rezultātu, jo mēs maksājam par to, vai cilvēks noskatījās klipu kopumā, ja viņš būs zem 30 sekundēm, vai arī mēs maksājam tad, ja cilvēks noskatījās līdz 30 sekundēm, izmaz līdz 30 sekundēm. Un tas nozīmē, ka jums ir redzamība klipam. Šeit gan ir jāņem vērā vēl viena lieta, kad YouTube bieži vien ir arī kā fona mēdījis. Mēs arī aprunājoties ar saviem kolēģiem vai ar draugiem, paziņiem, radiem, varētu arī secināt, ka YouTube tiek izmantots gan uz austiņām klausoties mūziku, gan arī mājās ieslēgts. Tāpēc ļoti svarīga lieta šajam kanālam vēl viena ir arī skaņa, lai vienkārši nebūtu, kad reklāma ir aizgājusi tikai kā video reklāma. Noteikti vēl viena lieta atcerēties, ko es minēju par Facebooku, ir tas, ka jo īsāks klips, jo labāks arī TikToks, visi pārējie, un arī šeit ir tādas iespējas kā 6 sekundžu garie video, kas ir, kurš no iespējams skipot, tāpēc
iegums arī ir vēl lielāks. Bet ātri skrienot cauri, ko gribēju jums pateikt, tas ir viss, un es varu pasīties, vai ir jautājumi. Gati, paldies par prezentāciju. Viens tāds mazais, varbūt tehniskais jautājums. Tā kā pieminēja arī angļu valodas zināšanas un uzsvēra to nozīmību, tad, protams, ka tās kādam varētu būt tā sāka, un tad arī jautājums bija par to, un ko tad īsti darīt, ja nav angļu valodas zināšana. Mums jau tas sākās diskusija, ka tad vai nu mācīties, vai ņemt komandā kādu, kurš zina, varbūt ir vēl kaut kas piebilstams pie šī. Viennozīmīgi ir arī, kā es jau iepriekš vienā mirklī teicu, ChatGPT ir pieejams arī ikvienam no jums. Viņā var meklēt un viņā var arī uzdot jautājumus latviski. Viņš ir pilnveidojies, viņš iet laikam uz priekšu un apmācību latviešu valodā, man liekas, notiek ļoti labā līmenī. Jūs varat saņemt ļoti labas atbildes uz jums interesējušiem jautājumiem latviešu valodā. Iesaku noteikti, ka izmantot šo platformu un arī mēģināt pasakot līdz kopumā mākslīgajam intelektam. Es gribēju ielikt iekšā kādu slaidu un rīkus, kurus jūs varētu izmantot. Domāju, ka nepietiks laika, bet ChatGPT noteikti nevajag baidīties no mākslīgā intelekta rīka. Atveriet vaļā viņu, uzdodiet jautājumus, paskatieties, kā viņš darbojās, iemācīsieties uzdot jautājumus, kuros aprakstat, ko jūs vēlaties no viņa saņemt vairāk, ārā tas tā kā input dati iekšā, jums iedos ļoti labas atbildes. Jums nebūs jāiet varbūt caur Google un Facebook šiem te reklāmas mācīšanās rīkiem, bet jūs varēsiet palasīt, jums iedos viedokli, ko un kā darīt, un tad jūs varēsiet pārbaudīt to, paskatīties. Noteikti ir arī ir pats YouTube, man gan liekas, ka latviešu valodā tur nebija vēl, bet YouTube arī ir kā video platforma, kurā ir iespēja apskatīties, kā citi cilvēki darījuši un kāda ir viņa ieteikuma. Tā arī ir ļoti vērtīga lieta. Paldies! Tad Laura interesēs par to, kur jūs rekomendētu digitālo mārketingu apgūt? Ja neskaita to, ka, teiksim, cilvēks tagad apgūst LinkedIn un Facebook platformu, vai ir kādi labi certificēti kursi, vai kas ir, kur iet un kur smelties zināšanas? Par certificētajiem kursiem, man liekas, tie ir saradušies salīdzinoši daudz. Es vairāk sītos uz tām pašām platformām, kas piedāvā savus šos te kursus. Noteikti. Tā, tur bija par angļu valodu vai nē? Ja tas nav angļu valodas jautājums, tad tādā pašā blueprintā Facebookā noteikti būtu vērts iet iekšā paskatīties un apmeklēt visos Google rīkos. Un tad ir vēl tādas platformas, kā es teicu, mūsu, piemēram, priekš SEO, kas arī specializējās uz to, kas ir ļoti dedicated tieši šajā virzienā, un tur būs ļoti daudz labas informācijas. Kursors vēl ir, kurus es pats esmu gājis, gan skatījies digitālā mārketinga kursu stratēģijas, gan arī auditorijas segmentēšanas, gan arī behavior lietas un visu pārējo. Tā kā, bet arī uzprasiet ChatGPT, un viņš iedos jums krietni savādākus meklējumu lietas. Tas, ko es jums varu teikt, noteikti būs jautājums, kā Google tiks galā ar ChatGPT, jo mēs zinām, viņš jau ir integrēts Edge iekšā, bet jā, novirzījos jau, piedodiet. Labi, es skatos, ka tērzā tavā mums jautājumi vairāk nav, varbūt vēl tāds viens noslēdzošais jautājums tad no manis savu. Varbūt vari ieskicēt vairāk par tendencēm. Diezgan daudz ir sanācis būt dažādās lekcijās, un tad katram ir, teiksim, lektoram tāda sava ieteikuma, uz ko fokusēties. Kāds varbūt iesaka vairāk tagad visi ejiet uz Instagramu, vai tagad ejiet uz TikToku, vai sadarbojieties ar influenceriem, vai, teiksim, tās dažādas stratēģijas, pie kā strādāt un par ko domāt. Varbūt ir kaut kāds ieteikums mūsu topošajiem un esošajiem sociālajiem uzņēmējiem, kas tad ir tas, uz ko vajadzētu fokusēties, un varbūt kā par to visu vispār domāt, lai neapjuktu šajās dažādajās iespējās? Jā, labs jautājums, tāpēc, kad mēs riņķi esam, man liekas, dzirdējuši ļoti daudz komentāru par influenceriem.
tas ir īstais veids, kā mēs dzirdam TikTok lietas. Es personiski esmu diezgan vairāk tehnisks un skatos tieši uz datu analītiku, jo un to, kā šīs te auditorijas tā kā miedarbojās ar visām aktivitātēm, ko mēs daram. Nav tā, ka būtu nebūs, man liekas, tā, ka būs viena konkrēta kategorija, uz ko jums būs jākoncentrējās. Tā kā es sākumā arī gribēju jums pateikt, ka ļoti būtiska lieta būs šī te tehniskā puse, vai jums uzņēmumam būs viegli atrast jūsu informāciju. Man liekas, par šādām lietām mēs īsti līdz galam nerunājam. Mēs parasti runājam par vizuālo skatu, kā mūsu reklāma izskatās, un bieži vien aizmirstam par to tā kā pamatlietām, kurām obligāti būtu jābūt kārtībā. Tāpēc, ja es ar savu esošo pieredzi vai arī savu ikdienu, kur ir ļoti tehniska un kurā tāda kreativitāte no materiāla puses nav tik augsta, es vienmēr vairāk skatīšos noteikti uz tehniskajām lietām, jo man liekas, tā ir tā pievienotā vērtība. Ja jūs pareizi izdarīsiet tehniskas lietas, tad bieži vien tos, kuriem būs skaļāki, varbūt Instagram ieraksti, un visticamākais viņi būs viens vai divi, un neturpināsies vairs nekas, jūs iegūsiet vairāk. Jo arī, piemēram, ir tādas lietas, kā karšu meklēšanas, pa kurām daudz aizmirst, kā jūs atrodaties uz kartas, cik jūs bieži var atrast, vai kurā vietā var atrast. Tā kā, jā, pievērsiet uzmanību tehniskajām lietām, tas būtu mans ieteikums. Radošais noteikti arī ļoti būtisks, bet no manis būtu tehniskas lietas. Mani sauc Ilona Daugšte. Es pārstāvu uzņēmumu, sociālo uzņēmumu, kur pamatmērķis ir zīmola Liberated, funkcionāls apģērbs cilvēkiem ar kustību traucējumiem, apģērbs ārvidē lietum, vējam, augstumam. Šī ir prezentācija, kuru es, kā jūs labi atceraties, mums ļoti labi iznāca iepilmēt vai piedalīties tiešsaistē, līdz ar to es šo prezentāciju jums dodu iespēju noklausīties šobrīd. Tātad mūsu tēma ir sociālais uzņēmums, kā mums iet, kāda ir mūsu pieredze un ko mēs esam paveikušas, jo kā sociālais uzņēmums mēs esam tikai tikko kā gadu. Šā gada augustā palika viens pilns gads. Kāds ir mūsu ceļš bijis? Nonākot līdz sociālajiem uzņēmumam, tad par to es arī pastāstīšu, kādas ir mūsu ieguvumi, kādi ir mūsu panākumi un kādas ir mūsu kļūdas. Varbūt kāda no lietām palīdzēs jums, jebkurā gadījumā esmu atvērta arī pēc tam jautājumiem, ēpastiem, atbalstīsim, palīdzēsim, lai jūsu ceļš ir vieglāks, gludāks, jo mūsu ar Diānu no Ponašovu, ar ko mēs kopā šo te projektu virzam, kopā arī ar mūsu brīvprātīgajiem un atbalstītājiem, ģimenes locekļiem, kuri mūs atbalsta, lai mūsu ceļš ir nevienmēr grambās, nevienmēr bedrēs, bet lai varam to darīt ar prieku, viegli un priecīgi. Tāpēc jūsu idejas, jūsu vēlmes un mērķi, lai piepildās, jo es esmu un es daru to, kas man patīk. Es ticu, ka es varu izdarīt, jo man uzticās arī mani draugi paziņas un man patīk manas idejas. Un tādēļ es arī daru. Tāpēc šobrīd varu teikt, ka mūsu iniciatīvas, kas ir aizsākušās no biedrības gaismas laiva, kur kā tāda ir jau no 2014. Gada, kad aizsākās šī te sociālās aktivitātes, un savulaik 14. Gadā mēs startējām projektā, kas bija labas gribas uzņēmējs, manuprāt, bija jāsaka, jau ir aizmirsis, taču
Tās bija pirmās aktivitātes un diezgan ilgs laiks, kad mēs publiski neko nedarījām, taču šobrīd esam jau vairāk kā 5 gadus diezgan dažiem arī pamanāmas. Ko ir darījusi līdz šim biedrība Gaismas laiva? Gaismas laiva ir radījusi jau ar RTU studentiem kopā aplikācijas prototipu Izpalīgs. Mēs radījām arī ar RTU studentiem kopceļošanas projektu, iestākumu prototipa platformu. Un uz šobrīd mēs esam nokļuvuši pie sociālā uzņēmuma jau gatava produkta, kas ir zīmols Liberated. Projekta radīts kustībai iniciatīva, kas ir pārtupusi jau sociālajā uzņēmumā. Kā mēs nokļuvām līdz uzņēmumam? Pavisam vienkārši. Kopā ceļojot ar Diānu, uzorganizējot šo te kopceļošanas projekta pilotu braucienu, sākotnēji gan mums bija paredzēts brauciens pa vidusjūru kopā ar starppaaudžu tā kā interesentiem, gan seniori kopā ar cilvēki ar funkcionāliem traucējumiem, gan mēs ar Diānu, lai varētu saprast, kā ir ceļot tālu un kā ir ceļot tuvu, ja es kaut kādā periodā atrodos vai ikdienā lietoju ratiņkrēslu. Tas var būt atveseļošanās periods, bet tas var būt arī nu, pasaules iepazīšanas un prieka periods. Līdz ar to, lai ceļojums varētu turpināties un būt priecīgs līdz pēdējiem mirklim, mēs sapratām, ka mūsu ceļojums var beigties, ja nav piemērots apģērbs. Kā mums vienmēr teikuši vecāki un vecvecāki, lūdzu apģērbies silti, lūdzu nenosalsti, lūdzu nesalīsti. Tā kā mums par savām pašsajūtām ir jāatbild pašām, tad mums par to ir jāparūpējas pašiem. Un, lai ceļojums varētu turpināties, ir jābūt piemērotam apģērbam, kas pasargā gan no augstuma, gan no lietu, un lai mēs varētu būt droši arī uz ielas un pilsētvidē un ceļojot, lai būtu arī droši. Droši, ka mūs pamana, ka mēs esam ielās, droši, ka mēs redzam citus un citi redz mūs, lai viss būtu superīgi, teiksim tā. Līdz ar to mūsu šī te kustība un ceļos prieks ir novedis līdz tam, ļoti veiksmīgi novedis līdz tam, ka mēs radījām apģērbu, kas ir iekļaušanai, mobilitātei, lai esam drošas, lai ir labvēlīga, komfortīga sajūta šiem te ceļotājiem. Vai tā kā Diāna, kas dienā ir mūsu pilsētas satiksmē par Rīgas ielām, un arī pasaules braucienos, pieredzes braucienos ar savu āru apģērbu, būtu droša, pasargāta un priecīga. Jo dzīves kvalitāte ir atkarīga no tā, cik mēs labi jūtamies arī paši savā, ne tikai iekšējā ādā un iekšējā sajūtā, bet mums ir būtiska arī āriņa, kura pasargā iekšiņu. Nu, es tā filozofiski izsakos, bet es domāju, ka jūs saprotat, par ko mēs runājam. Līdz ar to, ar ko mēs esam unikāli, ar to, ka mēs šobrīd Latvijā šajam apģērbus cilvēkiem individuāli, ar to, ka mēs ar katru jaunu klientu saprotam, ko mēs vēl varam uzlabot un kā būt vēl ar īpašāku, ērtāku apģērbu. Līdz ar to mūsu atstarojušie elementi ir kā drošības elementi pilsētvidē, gan ziemā, gan arī vasarā tumšajā dienas laikā. Un tās ir tās pamatlietas, kas nodrošina labu rulēšanu pa dzīvi ar attieksmi, kā mēs sakam, jo apģērbi ir mitruma necaurlaidīgā bīlēm. Audums, kas ir elpojošs, šie apģērbi ir vissezonāli, līdz ar to šie apģērbi katram pēc vajadzībām var nodrošināt tieši to, kas viņiem nepieciešama. Kā jau es minēju, lai varētu rulēt droši, ir vajadzīga sieva, tātad mums ir arī speciālie kāju, muguras sildītāji,
Mums ir pančo, kas ir bezpiedoknēm, kas palīdz tiem cilvēkiem, kuriem funkcionalitāte ierobežo un viņiem varbūt ir grūtāk ievilkt piedurknes un lietus mēteļi ar piedurknēm, kas palīdz būt arī pašiem dinamiskākiem, ja šī rulēšana uz priekšu ir pašu spēkiem. Un tāpat laikā arī atvieglo ģimenes locekļu un pavadoņu un draugu. Un tā kā esot mums blakus šo te atpūtu ārā vidē. Kā jūs manāt, mums ir arī tāda lieta kā uzroči. Uzroči ir ļoti noderīgi tāpēc, lai pasargātu piedupnes un savu apģērbu un rokas no dubļiem un skrāpējumiem, īpaši tie, kas rulē paši. Īpaši tie, kas rulē paši. Bet šis te pats uzrotis, kas ir no plaukstas daļas līdz elponim, ļoti labi noder būt pamanāmiem arī ar atstarotājiem, ja tos lieto mūsu pavadoņi un asistenti pilsētvidē, kad palīdz. Ko mēs esam paveikušas? Mūsu komanda patiesībā ir ļoti, ļoti liela, un tā ir pat laikā tā tīri ikdienā praktiski, mēs esam tikai daži cilvēki. Ar ko mūsu stākās mūsu projekts? Kā jau es minēju, mūsu ar Diānu kopceļošana un patikšana, sirds patikšana, jauno bērnības patīk ceļot, noved līdz tam, ka mēs 2021. Gadā iestartējām pēc ceļošanas pa Latviju, un mēs apceļojām, kā jau es minēju, Vidusjūra mums nesanāca, jo sākās C19, taču mums tas neapturēja izbraukt vienu aplīti tepat pa Latviju. Un mēs izbraucām Sigulda, Rauna, Cēsis, ļoti lielisku braucienu, mums bija gan Lība, Bērziņa, gan Diāna Poneskova kopā ar mums, kā arī Dip Travel, es atvainojos ar Santu Veitāni, ar speciālo transportu, lai varētu ērtāk, kā saka, rulēt arī pa Latviju. Šajā te tirgus izpētes braucienā, gan arī satikt šos cilvēkus, gan baudīt ceļojumu tepat pa Latviju, gan vienlaikus arī saprast, kāda veida apģērbs mums varētu noderēt, lai šī ikdienas dzīve atvieglotu. Līdz ar to mēs uzsākām dažādas mērķu grupas aptaujas anketas veidot, aptaujājām individuālu cilvēku, tikāmies arī ar dažādām mērķu grupu speciālajām skolām un cilvēkiem, kuri ir rehabilitācijas centros par to, kas būtu būtiski, ja mēs šādu apģērbu vēlētos uzražot, uzšūt. Līdz ar to mums, es teikšu, paveicās mūsu pirmajai startupa komandai. Mēs iestartējām Valsts kultūra kapitāla fondā un saņēmām atbalstu zem sadaļas dizains un arhitektūra, ka varam izveidot pirmos prototipus. Šis atbalsts bija ļoti veiksmīgs. Mēs izveidojām pirmos un turpmāk varējām saprast, ka šī mūsu lieta rullē. Mūsu tālākais ceļš līdz pirmā līmeņa prototipiem, kā jūs redzat, esam jau savos speciālajos apģērbos, gan ar Ievu Kalniņu, gan Jānis Savčuku, kurš arī ikdienā ir sportists un aktīvists un darbojās tajā laikā Siguldā cerības pārnos, kas ir Siguldas nevalstiskā organizācija un cilvēkiem gan ar garīga rakstura traucējumiem, gan arī dienas centrā cilvēkiem ar funkcionāliem dažādu veidu traucējumiem. Un, protams, Diāna, kura pati par sevi ir cilvēks, es teikšu, torpēda un ātrums un dinamika un kultūra, māksla, sports, ikdienas dzīve darbojoties un strādājoties, viņa ir mana un mūsu komandas sirds, lai mēs varētu virzīties uz priekšu un nepagur, jo gan viņas izpratne par mērķa grupas vajadzībām, kas ir ļoti būtiski, ka komandā ir kādi no šiem cilvēkiem, palīdz noturēt fokusu, palīdz virzīties un palīdz
palīdzīt visiem, ne tikai sev, bet visai apkārtējai komandai. Jo, protams, šīs lietas mēs nevaram paveikt, ja mūsu komandā nav arī mūsu ģimenes locekļi, ja mūsu komanda ir mūsu mērķa grupa, ja mūsu komanda ir draugi paziņas, kas novērtē vērtības, ar kurām mēs virzamies uz priekšu, tad līdz ar to mums viss virstās. Mūsu ceļš turpinājās ar to, ka mēs ieguvām sociālā uzņēmuma statusu, kas bija 2022. Gadā. Mūsu komanda paplašinājās ar to, ka mēs meklējām sadarbības partnerus, lai varētu vēl vairāk izzināt. Mēs iestartējām SEB bankas granta konkursā augšu, kur arī starp Siguldu sociālajiem uzņēmumiem saņēmām galveno balvu. Mēs mācījāmies sociālās uzņēmēja darbības organizētajās mācībās pārmaiņu akadēmija, jo mēs sapratām, ka mūsu līdzšinējās zināšanas ir vairāk fokusēts uz pašsajūtu, uz mērķa grupu, taču mums bija jākļūst un sapratām, ka mums šis top par nopietnu biznesu, kurā ir jāapgūst daudz un dažādas zināšanas gan no mentoriem, gan sadarbības partneriem, gan no mūsu ideju virzītājiem, ar kuriem kopā mācāmies. Līdz ar to šī te balva, kas bija augšu, bija nākamais atbalsts, lai varam nākamo prototipu jau izveidot daudz labāku. Un jau izveidojām gan video, gan fotogrāfijas, lai varētu kvalitatīvi arī parādīt, kāda mēs izskatāmies. Mēs izskatāmies lieliski. Un kā jūs redzat, un ja arī mūsu mājaslapā apskatāties video, mūsu pirmais video tapa Siguldā, jo mūsu pamatadrese ir Siguldā, kur dzīvo arī cilvēki, kas ir ikdienā izmanto ratiņkrāsnes. Šobrīd video mums piedalījās paralimpieši Polīna un Agris, kas ir arī sportisti un tādi pasaules līmeņa sportisti. Mēs pārbaudījām mūsu apģērbus diennakts tumšajā laikā. Mēs pārbaudījām mūsu apģērbus. Lietas nelija, bet strūkla, ka Siguldas pilsētas stacijas laukumā mums palīdzēja to notestēt. Mēs sapratām, ka viss turpinās. Kā jau minēju, paralimpieši ir viena no lietām, kuri bija atvērti novērtēt mūsu apģērbu, kuri bija atvērti dot rekomendācijas, ieteikumus, kuri bija atvērti mums neapstāties. Un mēs savu darbu varējām turpināt, jo kopā ar Polīnu mēs aizdevāmies pieredzes braucienā arī uz Tiseldorfu. Taču līdz tam mums bija iespēja piedalīties arī Luminor bankas sociālās uzņēmēja darbības piču konkursā tam labam būtu aug un saņemt galveno balvu, lai mēs varam paturēt paukstā arī mūsu mazos bērnus un jauniešus, kuri izmanto ikdienā kopā ar saviem vecākiem ratiņkrēslu. Jo mūsu fokus ir arī bērni, kuriem šī te apģērba izstrāde ir. Es teiktu, nevis nedaudz atšķirīga, bet būtiski atšķirīga, kā mēs varam pievienot dažādas detaļas motorikai, ērtumam, lietas, kuras ir specifiskākas mazliet tieši mērķa grupa, kas ir bērni. Līdz ar to sekojām, kādi konkursi norit mūsu ceļa virzības laikā, un šī bija viena no balvām, kura mums palīdz arī šo te apģērbu izstrādē, nu, ne paplašinot mērķa auditoriju, ne tikai pieaugušie cilvēki, arī, bet arī bērni un jaunieši. Kā jau pieminēju, mēs kopā ar Polīnu, kas ir paralimpiete un speciāliste arī par vides pieejamību, mēs aizdevāmies pieredzes braucienā, un šajā ziņā ļoti noder tas, ko mēs ar Diānu iesākām
nebaidīties jautāt, nebaidīties sarunāties, uzrunāt. Šajā gadījumā mēs komunikāciju ļoti veiksmīgi bijām uzsākušas ar Apēronu un pateicamies Ivaram Balodim par to, ka viņš mums ieteica aizdoties un aplūkot izstādi, kur nu, Covida dēļ divus gadus nebija notikusi, lai varētu uz Reha Care izstādi apskatīt, kādi ir konkurenti, apskatīt mērķu grupas vajadzības, novērtēt, kādā līmenī mēs esam, vai uz ko mēs vēlamies tiekties, vai kas konkurentiem ir vājāks nekā mums. Sapratām, ka mūsu latiņa ir pietiekami augsta, un mēs šo latiņu vēlamies pacelt vēl augstā, ka mēs esam daudz kvalitatīvāki arī par daudzākiem konkurentiem, kas piedalījās ar līdzīga tipa apģērbiem, jo, kā es saku, man gribās, lai šie cilvēki nevis jūtas, es gribu, lai par viņiem parūpējās, taču es gribu, lai viņi paši par sevi šajā apģērbā jūtas priecīgi, dinamiski, ērti jūtās un labsajūtā. Līdz ar to mēs sapratām, ka mēs varam savu apģērbu vēl labāk izveidot un ielikt inovatīvas un modernas lietas, tāpēc varam savu ceļu turpināt, un mūsu ceļš turpinājās ar to, ka mēs piedalījāmies ar savu kampaņu šā gada maijā Rimi Rīgas maratonā un saņēmām gan maratonā atbalstu un bijām izlases komanda Liberated, piedalījāmies gan preses konferencē, un tā arī bija mūsu ar Diānas uzdrīkstēšanās piepildīt gan Diānas sapni, turpināt atkal rulēt maratonā, jo viņas pieredze bija gan 21 kilometra distance, gan arī šobrīd vairāk 80 dalībnieku ratiņkrēslos, gan ar pavadoņiem, stūmējiem, gan paši veica šo 5 kilometru distanci, gan šī te sadarbība ar paralimpiešiem, jo mēs uzšuvām arī paralimpiskajai komitejai mūsu filmu zvaigznēm Agrim un Polīnai, gan arī visai curling komandai uz Kanādas čempionātu siltos mugurē kājām. Līdz ar to mēs esam ārkārtīgi laimīgi, ka mūsu Agris ar Polīnu Kanādā saņēma pasaules čempionātu, čempionu, viņa ir pasaules čempionāti para curlingā. Tas, manuprāt, tikai tāpēc, ka viņa ticēja mums, un mēs ticam viņiem, un ja mēs viens otram uzticamies, tad veiksmi ir ar mums. Šie te panākumi, protams, ceļu spārnos, tas nav Red Bull, kas ceļu spārnos, bet ceļu spārnos iedvesma, ka mēs varam piepildīt kādu cilvēka mērķus un sapņus, mēs varam piepildīt pašu savu sapņus, un mēs varam darīt pasauli labāk un pieejamāk pasauli. Un viens mūsu tādiem projektiem, kas pavisam nesen un pavisam drīz rezultētasies arī Viskaļu dzīves dizaina kvalitātes institūtā, kas ir Viskaļos, jo mēs ar savu sociālo uzņēmumu atrodamies tepat Izšezera malā, prie Rīga telpās, ar mazu biroja telpu un arī savu darbnīciņu šeit, Viskaļos, kur es šobrīd iefilmēju šo video. Līdz ar to mūsu plāns bija paplašināt robežas, un mēs devāmies arī ciemos pie mežciema pansionāta ļaudīm un veidojām tādu sadarbību ar vietējiem fotoamatieriem, kur šie te pansionāta ļaudis, sociālās aprūpes centra ļaudis varēja izbaudīt lietu, izbaudīt prieku, ka viņi savā iekšpagalmā var būt lietu, ka viņiem patīk būt lietu, ka viņi labprāt aizbrauktu makšķerēt, varbūt uz Bābelīti, varbūt uz Juglas ezeru, un viņiem nav jābaidās samirkt. Un tas ir tas, kas mūs ļoti, ļoti iedvesmo.
Tā kā šeit ir dažas bildes no fragmentiem. Un tā kā mūsu ceļš turpinās, kā jau es minēju, rulējam uz priekšu, šujam personalizētu apģērbu, taču kā mums mācībās māca? Tad, kad mēs nopelnam naudu, mēs varam palīdzēt citiem. Šīs prasmes mums ar Diānu ļoti jāmācās, jo mēs fokusējāmies galvenokārt, un to sirds liek, ticiet man, to liek mūsu sirds, ka mūsu vēlme ir vispirms palīdzēt Latvijas cilvēkiem, un tad mēs gribējām iziet eksportā. Tā kā ar sirdi mēs to saprotam, bet no biznesa viedokļu tas tomēr jādara ir atšķirīgi. Tāpēc ne tikai šie te panākumi paraolimpiešiem, ne tikai iedvesmā mūsu piedalīšanās maratonā, ne tikai tas, ka mēs tiekamies ar mērķu grupas cilvēkiem un jauniešiem un bērniem un viņu vecākiem, Pelčos Kuldīgā, gan bērnu nometnēs, kas ir jauniešu nometnēs, kas ir ar kustību traucējumiem. Ne arī tas, kas ir sociālās aprūpes centru ļaudis, kas bija ar saviem pavadoņiem starp mūsu rindās maratonā. Kā jūs redzat, mēs rulējam arī tepat Latvijā lieliski. Taču mūsu ceļš ir eksports, mums jāfokusējas uz eksportu, jāfokusējas uz digitālo mārketingu, tepat Latvijā, lai mēs esam aizsniedzami tepat ik katram, tad varu kopā ar Diānu jums dot tādus nelielus praktiskus padomus, kā nedarīt. Nesākt bez skaidri fiksēta biznesa plāna, diemžēl mums tā nebija. Mēģināt saprast, kā piesaistot gan brīvprātīgos, gan kādus, kas mums palīdz, nebaidīties, uzticēties un deleģēt savas vajadzības un palīdzību arī tiem, kas kaut vai īstermiņā ir gatavi mums palīdzēt. Mums ļoti veiksmīgi palīdz ļoti lieliska Elīna no Jēkabpils, kurai viņas draugs ir jaunietis ratiņkrēslā, viņa mums attālināta ļoti, ļoti palīdz man un Diānai. Mums saprast, ka mēs varam pārdegt, un mēs daudzkārt ar Diānu abas esam pārdegušas jau pašā sākumā, jo pazaudējām fokusu un kaut kā pietrūka iespējas sevi salikt atpakaļ pa klucīšiem un daudzkārt nespējām piecelties bez speciālistu palīdzības. Un mēs pārsteidzīgi varbūt uzņēmāmies kaut kādas vairākas lietas darīt to, ko varbūt varējām nedarīt pagaidām. Un sapratām, ka mums tomēr ir jāatrod gan resursi, gan iespējas, gan jāiemācās lūgt palīdzību, kas mums palīdz attīstīt digitālo mārketingu arī ar cilvēkiem, kuri varētu un ir pat gatavi mūs atbalstīt arī ar savu brīvprātīgo darbu un profesionālajām zināšanām. Tās ir tās lietas, ko es varu no sirds teikt ļoti uzmanīgi mācoties visas šīs sfēras, kuras mums ir jātur lielais lauks, kas mums ir jāpārzina, taču jāatrod tie lauki, kuri nav mūsu stiprās puses komandā, kur varētu piesaistīt atbalstītājus un arī brīvprātīgos, pat profesionāļi, kur ir gatavi savu laiku, arī mums iedot pro bono kāstā. Tāpēc šobrīd ir tāds Jāņa Kļaviņa biznesa konsultanta vērtīga atziņa, tā kā mūsu apģērbs ir par lietu, vēju un augstumu, ka neveiksmes gadījumā tavā ceļā līst lietus, bet pie pirmajiem peļņas rādītājiem
sāk spīdēt saule. Taču tie ir tikai daži aspekti, kas šo ceļu iekrāso. Ja ceļš, ko esi sācis, tev iepatīkas, arī nelielās lietavas, kas gadās pa ceļam, te var laiku var nešķist apgrūtinošas. Manuprāt, tas ir tieši un konkrēti par mums ar Diānu. Un mums nešķiet apgrūtinošas, taču mums ir jāatcerās, ka mums ir jāvelta laiks arī sev, jāvelta laiks personīgai atpūtai, jāvelta laiks arī personīgajai ģimenei. Un priekam un atpūtai arī bez tā, ka mēs virzam šo sociālo projektu. Atvedojot bišķīt sanāca uz priekšu. Un kas mums palīdz virzīties uz priekšu? Mēs ticam savai idejai un ietekmē, ko mēs varam atstāt aiz sevis, tām pēdām un tai tauriņa efektām, ko mēs iekustinām. Mums patīk virzīties uz priekšu, jo gandarījums, kas ir no šiem cilvēkiem, tiešām nav izmērāms. Mums patīk komunikācija ar nozares ekspertiem un saprast, cik daudz mēs nezinām un cik daudz, ko mēs jau uzzinām, iedvesmojoties, tiekoties konferencēs, tīklošanās ar domu biedriem. Vienlaikus mēs augam pašas, jo tas palīdz mums iepazīt pašām sevi. Un mums patīk tas, ko mēs darām. Tāpēc, ka mēs šādi gan piepildām sevi, gan mācāmies būt daļai no šīs pasaules, kuru mēs veidojam labāku, priecīgāku, atbalstošāku, iekļaujošāku. Tāpēc es esmu pateicīga, ļoti, ļoti pateicīga mūsu mentorei, kuru pazīst visu sociālās uzņēmējas darbības biedri un draugi, Elīna Miķelsone. Elīna Miķelsone, kura rada idejas, kura palīdz ģenerēt idejas, kura māca instrumentus, kā virzīties uz priekšu, ja nokļūstam strupceļā. Tāpēc es esmu gandarīta, ka mēs esam arī realizējuši Elīnas Miķelsones sapni, ka Latvijā ir Guinness rekords ideju ģenerēšanā. Mēs esam pārspējuši arī Indijas rezultātu. Tāpēc šie baloni, kas bija šajā gadā Guinness rekordu sasniegšanā Ķipsalā, ir kā idejas, kas iet gaisā. Lai šie baloni aizved jūs pie jūsu sapņiem un ticiet man, var arī kaut ko sasniegt arī viegli un priecīgi. Tas, ka mēs paklūpam, tas, ka mēs kļūdāmies, tas arī dod atspērienu, un arī tas ir prieks un gandarījums saprast, kur bija kļūda. Tas ir tas būtiskākais, saprast, kur ir kļūda, lai pieceltos un lidot atkal augšu. Tāpēc es novēlu jums visiem, ja jums ir kādi jautājumi, ja ir kādas idejas, ko vēlaties pajautāt mums ar Diānu, ko vēlaties pajautāt, ko varbūt neizstāstīju, ko varbūt jūs vēlētos mums pajautāt, droši sazinieties, nāciet ciemos pie mums uz Viskaļiem, Viskaļu iela 36A, uz Free Rīga telpām, kur atrodamies arī mēs. Šobrīd vēl nav ļoti ērta piekļūstamība tie, kas ir ar ratiņkrēsliem, bet mēs visi varam nokļūt ciemos, tāpēc, ka kopā darot un atbalstot, mēs piepildīsim bērnu sapņus, jo bērnu sapņi ir arī mūsu pieaugušo sapņi, jo bērnu sapņi ir arī mūsu vecvecāku sapņi, jo gala beigās mūsu bērni, kas dzīvo ap mums, radīs nākamo vidi mums, tāpēc daram to kopā. Tāpēc paldies jums, ka bijāt pacietīgi, mazliet esmu vairāk runājis nekā bija dots laiks, taču esmu pateicīga, ka varu jums šo ziņu nodot un ja varbūt neizstāstīju to tēmu, ko no mums gaidījāt, tad varu pateikt, ka šobrīd mēs veidosim tuvākajā brīdī divas e-platformas, viena e-komercijas, e-pārdošanas platforma, viena pie mūsu mājaslapas,
un vienu atsevišķi. Pie tam mūsu komandā ir pievienojusies Indra, kas mums palīdz kopā ar LIA pārstāvniecības ekspertiem virzīt produktu Vācijā un Skandināvijas valstīs. Līdz ar to mēs paplašināmies un esam pateicīgi, kad arī LIA atbalsts mums ir tīklošanās iespējām un informāciju piedalīties nākotnē arī LIA izstādēs, kas mums šogad neizdevās, ka mēs ļoti iespējams varētu izmantot arī kādus Altuma atbalstu, kurus mums pagājušā gada beigās nepaspējām iekļauties. Līdz ar to mēs zinām, ka komandā ir spēks, un mēs zinām, ka ticībā ir spēks, un mēs zinām, ka darot ir spēks. Tāpēc esam atbalstoši un rulējam ar dzīvi, ar attieksmi būt priecīgi. Daram, pateicamies, paldies jums, mīļie!